Nedēļas nogalē aizvadīta Minhenes drošības konference. Tajā NATO ģenerālsekretārs Jens Stoltenbergs izteicās, ka Putins neplāno mieru. Viņš plāno vairāk kara un jaunas ofensīvas. Savukārt Eiropas komisijas prezidente Ursula von der Leyen atzina, ka sabiedrotajiem ir jādubulto atbalsts Ukrainai. Tikmēr Krievija raķetēm turpina apšaudīt vairākus Ukrainas reģionus. Rietumvalstu izlūka apgalvo, ka atsevišķās vietās iebrucēju spēkiem ir izdevies nedaudz pavirzīties uz priekšu. Šo piektdienu, 24. februārī, apritēs gads, kopš Krievija iebruka Ukrainā un sāka pilnamēroga karu. Šorīt uz sarunu esam aicinājuši Saeimas deputātu militāro ekspertu Igoru Rajevu. Labrīt! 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 Ja no pēdējās nedēļās daudz tiek runāts tieši par šo nedēļu, kad Krievija varētu veikt ofensīvu laikā, kad tieši aprit 24. Februārī gads, kopš Krievija iebruka arī Ukrainā. Kā jūs vērtējat šādas ofensīvas tādu iespējamību pat labam tieši šonedēļ? Ļoti augsti. Jo no vienas puses simbolisms ir... Mēs zinām, ka tam ir ietekme uz politiskām aprindām, it īpaši uz autokrātiskiem līderiem. Vienlaicīgi ir jāsaprot, ka simbolismam tādā veidā un datumiem tādā veidā ir ļoti maz militārās jēgas. Jāuzbruk tad, kad ir izveidojusies situācija, kad jūsu uzbrukums var būt veiksmīgs. Neatkarīgi no tā, kāds ir datums un kāds, ko tad kurš ir kad Kremlī pielēmis. Bet šobrīd izveidojas tāda situācija, ka jā, mēs redzam, ka Krievu karaspēks uzbruk nu, praktiski visos virzienos, bet tā nav, ka galīgi viss ir bezcerīgi, jo Ukraiņi diezgan veiksmīgi bija viņiem uzbrukums uz dienvidos no Bahmuta. Un tagad iepriekšējā dienā viņiem diezgan veiksmīga darbība pie Vugļedaras, kur principā Krievi zaudēja nu, visus tos panākumus, ko viņi bija ieguvuši praktiski pēdējā mēneša laikā. Tā kā nu, nav tā, ka viss ir slikti, frontes līnija tomēr ir vairāk vai mazāk stabila, bet ir jāsaprot, ka Krieviem ir tagad karaspēks. Galvenā problēma ir tāda, ka mēs nezinām, kādi spēki Krieviem ir savilkti ap Ukrainas ziemeļu robežu, un mēs arī nezinām precīzi, cik daudz to spēku ir Zaporožie reģionā. Neskatoties uz to, ka 21. Gadsimts satelīti un vispārējais, bet tomēr tādas precīzas informācijas nav. Un, protams, tiem, kuriem tāda informācija ir, tie tā, to informāciju neatklāja. Protams, arī nezinām, cik daudz tika mobilizēta Krievijā jā, šajā pēdējā iesaukumā. Ja mēs runājam tādā gada kontekstā, teritoriāli, cik lielā mērā kaut kas ir mainījies kopš pagājušā gada 24. Februāra, nu, ja mēs mēģinātu saprast to kopainu? Ja mēs tīri teritoriāli pasakām, tad Krievu armija tagad okupē daļu no Hersonas apgabala, lielu daļu no Zaporožes apgabala, gandrīz vai visu Luganskas teritoriju, it īpaši to ziemeļu Luganskas teritoriju, un dienvidu Donbasu centrā, tur, kur bija tā aizsardzības līnija, kas nu, no 2014. Gada tika izveidota. Tur patiesībā virzību uz priekšu ir gaužām maz, jo ir tāda pilsēta Turecka centrā, tur kustību nav vispār, tur līnija atrodas turpat, kur viņa atradās 24. Februārī pagājušajā gadā. Tā kā tādā ziņā izmaiņu nav daudz, bet ir viena lieta, ko ļoti bieži palaiž garām nu, vairāki analītiķi, kas runā par to lietu, jo visi runā par teritorijas sagrābšanu. Man ir cits viedoklis šī jautājumā. Krievu armija plāno iznīcināt Ukrainas armiju. Viņus neinteresē Solidara, Bahmuta vai kaut kāda cita pilsēta. Viņu interesē tieši Ukrainas armijas militārās kapacitātes būtiska vājināšana. Un tāpēc mēs neredzam nekādus tādus lielus virzības uz priekšu, jo tas viss beidzās gadu atpakaļ, nu, gandrīz vai gadu atpakaļ, ar izgāšanos uzbrukumā Kievai. Un tad no tā brīža Krievija pilnībā ir mainījusi savu taktiku un viņi orientējas pavisam uz citām lietām. Jā, gada kontekstā, protams, mēs varam tikai apbrīnot, kā Ukrainas armija spēja pretoties iebrucējiem un agresoram. Un tomēr jautājums par to, vai jūs redzat, kas ir tās pozīcijas, kur Ukraina varbūt ir pieļāvusi kādas stratēģiskas kļūdas, nu, tādā plašākā kontekstā? Un tas ir ārkārtīgi sarežģīts jautājums, lai tik vienkārši uz to atbildēt. Pa lielam nav nekādu kļūdu, viņi izdarīja pat vairāk nekā, nu, teiksim tā, absolūtais vairākums cilvēku domāja, ka viņi varēs izdarīt. Tās sākotnējais plāns cīņai pret sākotnēju Krievu uzbrukumu izrādījās pareizs, ar to, ka viņi atstāja tos atbalsta punktus lielās pilsētās, turēja tur spēcīgas vienības, kuras tad varēja paslēpties pilsētā, kad vajag, un tad dot pret triecienu, nu, tad, kad izveidojas situācija tādam pret triecienam.
Un tas nostrādāja, tīpaši tādēļ, ka nu, Krievu uzbrukums bija ļoti slikti saplānots. Pēc tam tā pārplānošana ar Krievu uzbrukumu Donbasā un ar masīvu artilērijas izmantošanu. Jā, tur Krievu karaspēkam bija pārspēks, bet arī tur Ukraiņiem izdevās adaptēties. Un visa viņu tā politikas pārvirzīšanās ar to, ka ir nepieciešami jaunie ieroči, jaunās sistēmas, tas arī nostrādāja un tas ļāva viņiem stabilizēt to sistēmu. Nu, un pēc tam mēs redzējām rudenī arī veiksmīgas uzbrukuma operācijas. Tā kā nu, nekas nav zaudēts. Un jūs te pirms tam stāstījāt par AMX-10 tankiem. Nu, tie ļoti vieglie tanki, tā viņus nosauksim. Bet ir arī cits ierocis, kuru Francija ir piegādājuši. Tā ir jaunākā prettanku raķešu sistēma, kas ir viena no modernākajām pasaulē, un tā ir jaunās paaudzes sistēma, kuras Ukrainas armijai līdz šim nebija. Un to varētu salīdzināt ar tādu Spike sistēmu, kas ir Latvijas armijā. Un tā ir ārkārtīgi efektīva, daudz efektīvāka par visiem Javeliniem un visiem pārējiem, kurie Ukrainas armija bija līdz šim. Tā kā, ja Ukrainas armija dabūs to nu, lielā daudzumā, tad Krievijas armijas tankiem dabūs trūkties. Taču varbūt šāds tehniskais papildinājums noteikti ļautu Ukrainai gūt daudz lielākus panākumus. Viss ir, redziet, viss tas atkarīgs no tā, cik daudz. Jo, ja mēs runājam par to, ka, piemēram, piegādās Leopard divi tankus, brīnišķīgi, vienu bataljonu. Nē, tas neko nedos. Ir vajadzīga daudz būtiskāka, daudz lielāka palīdzība Ukrainai, jo ir jāsaprot, ar ko viņi karo. Viņi karo ar to, kas saucās par otro spēcīgāko armiju pasaulē. Tas nav nekāds joks un tā nav nekāda vieglā pastaiga. Tāpēc vienkārši ar 10 tankiem šurp un 10 tankiem turp, vienkārši nekas, tas būtiski neko nemainīs. Ir vajadzīga koncentrēta būtiska palīdzība. Un tagad tas jau arī notiek, piemēram, ar artilērijas lādiņiem. Vairākas valstis paziņo par to, ka viņas būtiski palielinās artilērijas lādiņu ražošanu. Un tas interesanti, jums jautājums, kā jūs domājat, kura no NATO valstīm tagad ir vislielākā artilērijas lādiņu ražotāja? Tā nav ASV, tā ir Slovākija. Slovākijas un Čehijas koncerns ir tas, tā organizācija, kura patreiz fiziski ir spējīga saražot vislielāko artilērijas munīcijas daudzumu. Un ir tādi vairāki piemēri, un principā, nu, piedodiet, ja Slovākija ar Čehiju spēj to darīt, to jābūt spējīgām izdarīt Vācijai, Francijai, Lielbritānijai un ASV. Tā kā, nu, šeit ir labi piemēri, un nekas šajā karā nav zaudēts. Un, bet, nu, runāt par to, ka būs kaut kādi rožaini un viegli laiki, tas, nu, tas neatbilst patiesībā. Jā, mūs gaida vēl smagi pāris mēneši šī kara, un tad mēs redzēsim, kā tā situācija tālāk attīstīsies. Vai vispār var tādu laika nogriezni vispār izvirzīt kā tādu provizorisku prognozi par to, ka, nu, vai šis gads vēl, piemēram, ir šādā kara kontekstā runājums? Vai... Prognozes ir ļoti nepateicīga lieta, ko taisīt, bet ir tā, ja mēs pateiksim par to, būs ārkārtīgi svarīgs, cik vai notiks, nu, es domāju, ka Krievu uzbrukums notiks, cik spēcīgs un cik labi Ukraiņiem izdosies viņu atvairīt. No tā ir ārkārtīgi daudz kas atkarīgs, kā tad attīstīsies tā turpmāk darbība. Un tad, principā, mēs noteikti redzēsim kara darbību vēl visu šo vasaru un visdrīzāk arī rudeni. Un, nu, ja tā prognozē, tad visdrīzāk karš beigsies nākošgad. Kas vēl ir tie būtiskie faktori? Mēs jau sapratām, teiksim, tā ārējā palīdzība un tās masveidīgums. Kas ir tie pārējie faktori, nu, kas tiešām jūtami ietekmē un ietekmēs kaut kādus Ukrainas panākumus vai gluži pretēji? Nu, primāri ir ārkārtīgi svarīgs arī morālais faktors. Un te Ukraiņiem, nu, viņi ir malači un varoņi, un viņi dara visu to, ko vajag izdarīt un vairāk. Bet viņiem ārkārtīgi svarīgs ir arī ārējais atbalsts un, teiksim, tāds gan morālā palīdzība, gan morālais atbalsts, jo man ir vairākas tikšanās ar Ukraiņu dažādām delegācijām un dažādiem pārstāvjiem. Un mēs vienmēr uzsvaram to, ka mēs viņiem atbalstam, mēs viņiem gatavi palīdzēt un darīsim visu, lai visu, kas ir mūsu spēkās, lai viņi varētu.